Oh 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 hey oh. Oh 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 hey oh. Oh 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 hey oh. Oh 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 hey oh. Дедом. Сатвайнойос я, лай, сатвайнойос я. Вислаб, вислаб. Я, я! Голубис! Не кледзет. Голубис! Forši 3-0. Mēs jau ilgāku laiku Latvijā runājam par to, ka būs pasaules kora olimpiāde. Nu, tūliņ tas pasākums notiks. Kas īsti notiks Rīgā? Nu, faktiski mēs varētu teikt to, ka tās ir 10 dienas, kad Rīgu, un ne tikai Rīgu, arī vairākas pilsētas Latvijā pārpludinās krāšņi tautstērpos, tērp cilvēki, bet nu jau ne tikai no Latvijas, bet no visas pasaules. Un, kā mēs zinām, varam iedomāties, ja šeit pavisam ir pārstāvētas vairāk kā 70 valstis, kopā 73 valstis, tad varat iedomāties, kāda daudzveidība te būs. Ceru, ka vairāk amerikanieši cilvēki būs, un tad būs ļoti smieklīgi dzirdēt, ka viņi runāt, nu, dziedāt latviski. Viņa mācās, viņa no Amerikas meitene, no Amerikas ļoti jauka meitiņa tāda, viņa šeit uz gadu ir atbraukusi pie, nu kā, vietēja audža vecāka laikam. Viņi atnāca dziedāt, un viņi ļoti apzinīgi nāk uz mēģinājumiem. Vispār ļoti forša meitene, re, kā viņa smaida. Viņai jau tā kā bija jābrauc projām jau. Bet mēs, mūsu prezidents un koris, mēs izkarojām, ka viņi vēlējās, un mēs izkarojām, ka viņi var palikt vēl. Uz olimpiādu. Es izvēlējos Latvijā, jo ir kori, un nu, tā, kad ir pasaulē koru olimpiāde, un ļoti nu, vienreiz dzīvē opportunity. Un jā, tad es palikšu šeit un dziedāšu. Un mani vecāki arī brauks. Jā. Tagad tā darīsim tā, neierokaties notīs ar deguniem. Jūs esat maz šodien, ja? Bet tas nav solo. Aiziet. Un diezgan... Diezgan ar kustību.
Šeit notiks pats tā kā pasaules koru olimpiādas lielkoncerts, saprotu. Tas uzdevums, man liekas, arī nav tāds vienkāršs. Jo, ja sabrauc no visu pasaules kori, un šeit ārzemju kori uzstāsies 7000, un viņi grib zināt, ko nozīmē latviskas gars vai latviska dzīve vai latviešu tautas deja vai latviešu tautas dziesma. Tas uzdevums, manuprāt, ir pietiekami sarežģīts. Kad te no augšu redzēt, ja, viens, divi, trīs skatuves, un pa pamatu visam tam koncertam, tagad uzreiz var pateikt, mēs veidosim visu tautas vienu lielu, kopīgu gaismas koku. Un latviešu tradīcijā tas ir austras koks. Pēdējā vismaz 10 gadu laikā, varbūt pat ilgāk, es neatceros, es teātrī neesmu ilgi, un svētku kustība arī ne. Es vēl tāds mazliet pajaunāks cilvēks. Es neatceros īstenībā, kad būtu mums tāda iespēja latviešiem vistiešākā veidā satikties ar šeit estrādē, ar tik daudz dažādu tautu pārstāvjiem un vēl jau vairāk koristiem, kuri katrs nāk ar to savu kultūru, savu tradīciju. Un es domāju, ka tā iespēja mums ir jāizmanto. Vairāk kā 750 dažādi notikumi, pasākumi saistībā ar koriem, vai arī iedzīvotāji Latvijā, Rīgā varēs iesaistīties, skatīties, ka tie ir maksas, bezmaksas pasākumi. Uz konkursiem var nākt klausīties visi, kas grib. Astoņās Rīgas koncertzālēs šie 750 pieminētās uzstāšanās 29 kategorijās. Nu, tas ir ļoti daudz un apjomīgi. Ja visu šīs dziedāšanas saliktu vienu pēc otras, tad tas nozīmē, ka 7 diennaktas pēc kārtas šeit Rīgā dziedās. Es viņu iedalu vispār koncertu 3 lielos blokos. Tātad rekur ir latviskais bloks, ko visi 12 tūkstoši latvieši dzied. Tad ir liels bloks 45 minūtes. Nu, tur gan ir tā kā līdzīga olimpiādē, kamēr visi kori nāk augšā, tikmēr ir tas viņu tautu kaut kādu skaņdarbu atskaņojums korī, un tur arī Krievkalna instrumentālā grupa pavada, un viņš arī taisa aranžīs vairākiem tādiem melodijām, kas nāk pa tiem konkrētiem reģioniem. Un tur ir sadalīti 9 reģioni, no kuriem konkrēti viņi nāk. Nu, un tad ir lielās sadziedāšanās, kur tad ir kopgabali. Protams, kad mēs sākam ar Baltijas valstīm, bet, kad ir tā 25 gadu jubileja, Parādz, ka tas ir lietuvieši, es redzu. Jā. Igauņi, re, kur ir. Afrikāņi, latvieši, Ešenvalds. Jā, Salparkons, Daugavu, tad mums ir Verdī, kur ir Pūti orķestrs Rīga. Jā. Mm. Nu, un, protams, beigās ir My Song, kas tad ir visas olimpiādas himna, jā, kur atkal Ešenvalds ir pielicis savu roku, kā jau pēdējā laikā tas ir bieži jāraudzīts. Jā. Love, it will wind.